Kā dārzs nav iedomājams bez rožu smaržas, tā dārzu pasaules rīkotā ziedu balle bez savas rožu kolekcijas. Jo īpaši tāpēc, ka jūlijā taču to ziedēšana sasniedz kulmināciju. Un ko tur liekties, lielākā daļa no šīs izstādes apmeklētājiem ne tikai izbauda, izsmaržo šo skaistumu, bet meklē arī rozes savam dārzam. Un izvēle patiešām ir liela, jo pasaulē rožu šķirņu skaits sniedzis vairākos tūkstošos. Vien mazliet šaubas, vai var savienot divas it kā nesavienojamas lietas – skaistumu un izturību. Kāda ir garantija, ka tā roze, kas ieputikusies šeit izstādē, ka viņa manā dārza augs? Nu, tur ir tie faktori dažādi. Uz ko vajadzētu skatīties? Vajadzētu skatīties, lai tās nebūtu tie stādi pats sakņi, šķirnes. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nav pocelms zemē iekšā. Un tad vajag arī pievērst uzmanību, nepirkt vidusjūras izaudzētās šķirnes. Nu, kā es to varu zināt, no kurienes nāk? Viss sāks, kas ar Meilandu vai Delbāru, tās viss ir no vidusjūras. Jaņem ir kortizone un rozentantau šķirnes. Tās ir Ziemeļvācijā pie Hamburgas izaudzētas un tās atbilstoši mūsu klimata apstākļiem. Divas teorijas ir. Viens saka, stādiet līdz tai potējuma vietai zemī, un otrs saka, ne, to neapberiet, neac. Jā. Nu kā tad? Tur ir mas biznesa noslēpums. Tie, kas saka, ka jāstāda potvieta virs zemes, un tad tās būs tās viengadīgās rozes, tā kategorija. Un ja stāda sērkociņu ties dziļāk iekšā to potvietiņu, kas ir apzīmēta un labi redzama stādam, nu tad tās būs daudzgadīgas rozes, un ja arī rudenī aizmirst aizbraukt uz vasarnīcu un viņas piesekt, tad pavasarī no zemes atkal attauks. Šī bargā ziema aizvadītā bija tāds liels pārbaudījums, un daudz ir palikuši bez rozēm. Jā, nu, acīm redzot, viņi bija nopirkuši tās viengadīgās rozes, tāpēc viņas nepārziemoja. Vai nu pats sakņieb arī uz mūžzaļās rozes potētos stādus, tie, kas zina, kur mana fazenda atrodas, tas ir Cegenhof, ja latviski būtu sēja, tas savukrasta Murjāņa ceļš, tad tur es tikai vienu lāpstu krūmam no vienas puses zemi, apraušu un otru lāpstu no otras, un tad, ja nu nav slinkums, tad aiziet līdz mežām un atnes kādu egļu skuju, un nekādas problēmas nav bijušas. Jums kādas šķirnes, pie kādām jūs pieturaties? Nu, man lielākoties ir tās saucamās patio grupas šķirnes. Viņas tā kā līdzīgas miniatūra rozēm, kas mums te blakus ir. Ziemcietīgas mūsu klimatos. Uz tā viena zieda kāta, tur ir apmēram ap 30 ziedu. Augums viņiem ir ap 40 cm. Nu, jāatcerās, kad rozītes grib ēst, ja jūs ēdat, tad vajag arī nedaudz pabarot arī tās rozes pavasarī. Jums ir kādi īpaši recepti? Tur viena saka, ka vajagot zirgu mēslis, piemēram. Nu, zirgu mēsli tukši, tikai dergovs mēsli, vai nu arī no cūka, no cūku fermām. Nu, nemaz slikti nav arī minerāli mēsli, piemēram, hidrokompleks šķirne partner, tās ir pasakājumi minerāli mēsli. Tur pietiek ar vienu saujiņu. Ja jums tagad tā prasītu padomu, ierīkot nu tādu vienu skaistu rožu dobi, ko jūs tur liktu? Sētmalē noteikti varētu likt stīgotai rozes un krūmu rozes, un zālienos grupās var izvietot teihibrīdu un floripunta rozes, un gar celiņu malu pie terases vai netālu kaut kur pie mājas loga vai pie kastē var iestādīt tās čemur rozes, ja patio rozes. Bet vai kādreiz tās rozes bija savu izcietīgākas, jo ir taču tādas vecas lauku mājas, kur aug tādas rozes, nu, no seniem laikiem tādas. Nu, tās jau tagad visi meklē kā ruguni
Un es, piemēram, vienas matradas bijušā 15. dārza kokaudzētavas ceļmalā, kas nav nekur. Un tagad Rundāls pils parkā ieveda no Īrijas, ja Anglijas, ja es nekļūdos, visas tās vecās šķirnes, kas tur bija saglabājušās, un tā ekspozīcija tur ir redzama, jo tās ir smaržīgas šķirnes, ziedi gan ir īsmūža, bet tagad jaunā selekcija ir, kad arī tie ziedi zied 7 dienas, nevairs tikai 2. Mēs te sēžam blakus, ir rožaudzētāji Māra Ozola no Talsiem, un viss tur priecājas par tām viņas. Marija Augusta Luīze, Leonardo da Vinci, nu vispār jau pasakājums. Jā, jā, viņas ir ļoti skaistas šķirnes apstādījumiem, kur ir siltāks Vācijā, tur viņas ir uz 1,20 m, mums būs drusku vēsāks, tad mēs varam rēķināt, apmēram, ap 80 cm lielu skaistu krūmu, tikai jāatcerās, kad reklāmas aiz bildēs tur ir stādīti pa 3. Putniņi lido pa 2 pa gaisu, bet rozes jāstāda pa 3 noteikti vienā vietā. Tad izaug liels bagātīgs krūms. Tā, tā tas būtu pats muļķīgākais tā staigā, teiksim, pa centrālu tirgu un tagad no katras pa vienai, ja? Jā. Bet tomēr jāpērk 3 uzreiz. Viens ir viens, viens nevairojas un nekas tur nav. Tā arī viss iznīkst. Jāstāda, ja arī nepatīk vienai rozē jau. Acīm redzot, jāstāda vismaz pa 3 vai arī grupā pa 5, tad ir bagātīgāk, jā. Mēs, piemēram, katru reizi ieju rožu mājā un es noskaitu. Paldies Dieviņam, paldies rozītēm, ka viņas mani barojušas. Un 3 reizes. Jūs es laikam par maz skaitījuši ar Rīgas ziedu rozes, te tā. Tieši cik patīkam no tā jūsu informācija, ka pēdējā ekspozīcija. Jā, nu, viss ir beidzies. Aprīlī dārzniecība ir likvidēta kā uzņēmums un patreiz ir atbrīvo teritoriju, lai nodot abūvei. Sāksies cits biznes, ja? Jā, jā. Nu, zeme ir vērtīgāks biznes nekā rožkopība vai dārzkopība, kā tautsaimniecības nozara. Bet kas notiek ar jūsu rozēm? Nu, manas rozes tagad pļauj ar hustkvārnu metāla disku, jo te netiek klāt pie metāla caurulēm, jo pārāk lieli tie krūmi ir. Nu, bet šie krūmi šķirnas kā tādas. Bija tāds, kas varbūt Rīgas ziedam bija unikāls, ko tikai pie jums saucēja. Nu, selekcijas šķirnes, kas lielākoties bija tās dārzniecības nagla, tagad ir Rundāles pils dārza aug un Salaspilina Nacionālā botāniskajā dārzā, divās vietās, kur es zinu. Gluži nepazudīs tās šķirnes? Jā, es ceru, un es arī vairs nepazudīšu, cerams.